Tas kungs ar jums. Un ar tavu garu. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 13. Nodaļā. Gods tev, kungs. Tajā brīdī atnāca kādi cilvēki un pavēstīja Jēzum par galilejiešiem, kuru asinis Pilāts bija sajaucis ar viņu upuriem. Jēzus tiem atbildēja sacīdams: Vai jums šķiet, ka šie galilejieši ir bijuši grēcīgāki par citiem galilejiešiem, ka tā cietuši? Nebūt ne, es jums saku, bet ja jūs neatgriezēsieties no grēkiem, jūs visi tā pataiziesiet bojā. Jeb vai jums šķiet, ka tie 18, kuriem uzkrita tornis Siloamā un tos nosita, bija to pelnījuši vairāk nekā citi Jeruzālimē? Nebūt ne, es jums saku, bet ja jūs neatgriezīsieties no grēkiem, jūs visi tāpat aiziesiet bojā. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētījumu uz Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Tas, ko cilvēki ir nereti darījuši ar šiem Jēzus vārdiem, ir lielisks piemērs, kā ir iespējams Dieva vārdu tā valkāt, kā ar tā palīdzību var sākt paust domas un uzskatus, kas atrodas diametrālā pretrunā ar pašu Jēzus dzīves gudrību un garu. Atliek tikai burtiski uztvert vārdus atgriezties un grēks, un Pandoras lāde ir vaļā. Lai ar šiem vārdiem cilvēkus biedētu, tiem draudētu, ar tiem manipulētu un darītu vissliktāko, ko tikai viena reliģija var darīt, sēt cilvēkos bailes un radīt viņos papildu sāpes un ciešanas situācijā, kad sāpju un ciešanu jau tā ir pietiekami daudz. Taču mēs labi zinām, ka atgriezties no grēkiem nebūt nenozīmē pārtraukt kaut ko darīt. Ja viss būtu tik vienkārši, ka mēs varētu ietekmēt realitāti ar to, ka mēs pārtraucam kaut ko darīt, mainam savu uzvedību. Taču šāda patiesībā maģiskas domāšanas motivēta pieeja dzīvei nekādā ziņā nav tas, uz ko Jēzus mūs aicina. Jēzus grib mums rādīt kādu augstāku mērķu un lielāku ceļu. Atgriezties no grēkiem nozīmē mainīties. Mainīt savu uztveri, savu domāšanu, savu pieeju, savu attieksmi un, protams, no tā izrietoši arī rīcību. Manuprāt, tas arī ir vienīgais veids, kā mēs katrs varam ietekmēt un mainīt šo realitāti. Tikai runas par pārmaiņām, par izmaiņām, par attieksmes maiņu ir visai bezjēdzīgas, ja mums nav skaidrs, no kā un uz ko mums ir jāmainās, jāpārveidojas. Lai saprastu, kas tieši ir jāmaina, kādas pārmaiņas ir nepieciešams, ir jāsaprot, kur tieši mēs esam un kas mēs esam. Jo mēs jau vienmēr esam tie, kas esam šobrīd. Mēs nevaram atsaukties uz pagātni, jo mēs neesam pagātne. Mēs nevaram arī atsaukties uz nākotni, jo mēs vēl neesam nākotne. Tāpēc katra cilvēka un katras kopienas, arī draudzes, uzdevums katrā paaudzē, ir savā ziņā no jauna veidot savu identitāti. Protams, zinot, ka neviens no mums, ne mēs katrs, ne draudze, neveidojamies no nulles, bet no tā korporatīvā gara, no tā mantojuma, no tā, kā teikt, draudzes eņģeļa, kā ir sacīts Atklāsmes grāmatā. Un tomēr atbildība par to, kas esam, jāuzņemas mums, jo mēs esam tie, kas esam. Daudzi mēs jau zinām, ka katras dzīvās un domājošās būtnes dzīvē ir divi lieli uzdevumi. Izveidot izturīgu identitāti, jeb konteineru, un atrast un piepildīt šo identitāti, jeb konteineru ar saturu. Šī otra uzdevuma dēļ arī mūsu identitāte pastāv, jo konteineru izveida nav un nevar būt pašmērķis. Tas vienmēr tiek veidots priekš kaut kā, un vienmēr pienāk brīdis, kad ir jābeidz ņemties ap konteineru
un jāpievēršas saturam, ko tajā likt iekšā. Vienmēr pienāk brīdis, kad mums ir jānovēršas no konteinera ārpuses un jāpievēršas iekšpusē. Ja šo otru uzdevumu stipri kavējam vai ignorējam, mūsu dzīve sāk zaudēt jēgu, nozīmi, prieku, cerību un izjūtu, ka dzīve ir vērtīga, ka tā ir kāds mērķis, ka tā nav lieka un tukša. Jā, patiesi, varbūt tā ir tā izmisīgā tukšuma sajūta, ko dažkārt cilvēka dzīves otrajā pusē izjūt. No vienas puses dzīve ir, taču pamazām un arvien uzstājīgāk atklājas, cik tukša tā ir. Jo patiesi, konteiners ir vēl tukšs, vai man pietiks laika to piepildīt, ja vēl joprojām neesam pie šī darba ķēries. Bet dzīve ir īs, tā paiet ātri. Šo pašu var attiecināt arī uz draudzi, uz kopienu. Bieži kaut kas sāk buksēt, zūd motivācija, parādās tukšums sajūta, ko nevar piepildīt nekas no tā, ko daram tā kā līdz šim, tieši tā iemesla dēļ, ka varbūt ir pienācis brīdis ķerties pie draudzes dzīves otrās puses uzdevumiem. Tos neizpildot un nepiepildot, nākamā un aiznākamā paudze, kas nāk aiz mums, var attapties pie sarūsējuša un caurumaina konteinera. Taču mūsu uzdevums ir konteineri piepildīt ar saturu tā, lai tas viss, gan tā ārpus, gan tā iekšpus, kalpotu nākamajai un aiznākamajai paudzei par izeju materiālu viņu veidotajai un turpinātajai draudzes identitātei. Tas pats arī personiskā līmenī. Ja nodzīvojam dzīvi, kurā ir ne tikai ārējais, bet arī radies, sameklēts, pieredzēts, reflektēts, izturēts un izciests dziļš un jēgpilns saturs, tad tas ir labākais nemateriālais mantojums, ko mēs nododam saviem bērniem un mazbērniem kā tādu savu būtības izstarojumu, kā tādu vilkmi, kā garu. Mēs pamazām viņos integrējamies tajās paudzēs, kas nāk aiz mums, un pamazām mūsu dzīves un pieredzes var tapt par izeju materiālu viņu identitātei. Bet ja mūsu dzīves ir bez liela satura, tās kā nelietots konteiners sarūsē un sacaurumojas, tad nododot to nākamajai paudzei, un mēs nododam, gribam vai negribam, mēs jau ieprogrammējam viņos grūtības un samazgojumus viņu dzīves jēgai, nozīmei, cerībai, iedvesmai un motivācijai. Tā kā stāsts jau nav tikai par mums, kas mums patīk vai nepatīk. Kāds teologs saka, ka ja pirmais koperniskais apvērsums 16. un 17. Gadsimtā bija novēršanās no geocentriskā pasaules uzbūves modeļa, kur Zeme bija visuma centrs, tad otrais koperniskais apsvērums ir tad, kad mums beidzot kļūs skaidrs, ka cilvēks kā tāds, un līdz ar to arī mans personiskais ego, nav visa centrs. Atteikšanās uzskatīt sevi par visas dzīvās esības centru ir tas, ko mēs tik skaidri manam Jēzus ciešanu ceļā. Viņš sevi nemīl vairāk kā visu pārējo. Viņš ir tikai daļa no visa, kas ir daļa, lai cik liels, cik svarīgs, kādiem tituliem apzīmēts Jēzus arī nebūtu. Šodien man gribās mazliet citādāk palūkoties uz Jēzus vārdiem, kurus mēs dzirdējām, kurus viņš saka cilvēkiem, kuri pie viņa atnāk un norādu šo templī notikušo vardarbības eksploziju uz galvejiešiem, kuriem Pilāts uzbruk un tos nogalināja. Šķiet šie cilvēki, kas atnāca pie Jēzus, vēlējās, vai Jēzus dotu šim gadījumam kādu morālisku skaidrojumu. Proti, tie galvējieši darīja to un to, un tāpēc par viņiem nāca šis Dieva sots, kā domā cilvēku dabiskā reliģiozitāte. Jo patiesībā, jā, varbūt pat ir tā, ka tā arkaiskā mūsu dabiskā reliģiozitāte, tā pagāniskā ir, ka mēs domājam, ka Dievs soda. Tas varbūt arī ir tāds tipiskākais, tāds pagāniskās domāšanas stūrakmens.
Un Jēzus šo domāšanu noraida strikt, tā iebilst un norāda, ka tas, kas ar mums notiek ārēji, nevar kalpot par filtru, ar ko mēs vērtējam un saprotam mūsu iekšējo pasauli, un vēl jau vairāk Dieva mijiedarbība ar mums. Un tā patiesībā ir kristīgās ticības ābecs, ka mēs atsakamies uzskatīt, ka mūsu uzvedībai, mūsu paradumiem, mūsu rīcībām un uzskatiem un viedokļiem būtu kāds maģisks spēks ietekmēt šo realitāti, un ka realitāte nenotiek ar mums, tāpēc ka būtu kā diemas. Mēs tiešām nesaslimstam tāpēc, ka mēs esam bijuši nejauki, un neizdagam tāpēc, ka esam vairāk lasījuši cits grāmatas nekā Bībeli. Tam ar to nav nekāda sakara. Nu, ja nevienīgi, ka mēs esam pārlasījušies principā vai arī lasījuši tumsā un mūsu redzi pasviknājusies, bet tad tie ir pilnīgi racionāli un saprotami iemesli. Jēzus aicina mūs neticēt nesaprotamiem iemesliem un fantāzijām par šādiem iemesliem. Tas ir tas, varbūt acīm redzamākais, ko vēstīja šis evaņģēlija notikums un par to varbūt pat nav ko muti dzesēt. Tas, kas paliek kā jautājums, ir šie Jēzus vārdi par pārmaiņām. Jo viņš saka, ja tu nepārmainīsies, ja tu nemainīsi savu domāšanu, tu ies bojā. Jēzus šo stāstu paceļ pilnīgi jaunā līmenī. No vienas sarunas, kas griežas par vai pret maģisko pasaules uztver, Jēzus atver kā tādu priekškaru pilnīgi citai perspektīvai. Un tā, cik to šobrīd var saprast, ir saistīta ar to domāšanas maiņu, par kuru runā iepriekš. Ja tu nepārveidos savu domāšanu un attieksmi, un joprojām ņemsies ap savu identitāti, ap sevi pašu, tad tu iesi bojā, tad tu mirsi vēl pirms nāves. Tad tavas dzīves centrā atklāsies kāds pieaugošs tukšums, nevērtība, bezjēdzība. Jo redziet, pievēršanās saturam ir reizē arī novēršanās no sevis. Jo, ja dzīves pirmajā pusē mēs visi gribam būt ārkārtīgi oriģināli un neatkārtojami un neaizvietojami, atšķirties no citiem, tad otrajā dzīves pusē parādās tādas vērtības un pieredzes un pārliecības, kas nevis mūs atšķir no citiem, bet gan tuvina citiem, savieno ar citiem. Rodas kāds saturs, kas ir daudzjādā ziņā mums visiem kopīgs. Mēs vairs negribam konkurēt, tikt uz priekšu par katru cenu, izdzīvot. Tāds bija Jēzus dzīves ceļš. Viņš vai arī ļoti oriģināls un neatkārtojams un neaizvietojams, tomēr vairāk par to nesa sevī kaut ko, kas mums visiem totāli kopīgs. Un varbūt arī tāpēc, iedomājieties, Jēzus dzīves rezultāts arī ir kopiena, baznīca, draudze. Kopība. Ideālā gadījumā tāda, kurā neviens nav augstāks par citiem, lielāks par citiem, svarīgāks par citiem. Galilejieši, kur templī upurēja, kaut ko centās darīt, lai izdarītu visu, kas vajadzīgs Dievam. Tiem, kam uzkrita tornis, tie iespējams bija šī torņa celtnieki. Viņi centās kaut ko uzcelt, ļoti lielu, ļoti svarīgu. Vienā brīdī tas uzkrīt tev virsū. Šie abi tēli, ko saka par dzīves pirmās puses garu. Mēs darām, mēs cenšamies, mēs kalpojam, mēs ceļam savus torņus. Tas mums ir galvenais vienalga, ko tas mums maksātu. Mēs cenšamies, ko sasniegt un izdzīvot vislabāk, kā to mākam. Šodien mums būs draudzes sapulce, un tajā mēs arī domāsim par to, kas esam, un kas mūsos notiek. Man pašam, un kā zinu, arī kādai daļai no mums, protams, ne visiem, bet kādai daļai, arī pamazām ir radusies sajūta, ka ir sasniegts kaut kāds piesātinājums. Viss notiek, funkcionē, cipari mazliet krīt, bet tie krīt arī visur citur, mums pat ievērojam mazāk kā vidēji. Taču ir sajūta, ka es nostaigājis kādu telpu no sākuma līdz galam, esi to sapratis, aptvēris, iepazinis, piedalījies tās veidošanā un kaut kā esi adūries pret telpas galējo sienu. Un sajūti, ka ir kaut kāds spēks, kāda vilkme, kas spiež no muguras. Nevis ārā, nevis projām, bet izrādās,
kādā citā telpā tikpat kā vēl neapgūtā. Sāk staroties kāda nepiepildītība. Runājot šajā konteineru līdzībā, varbūt ir tā, ka tu esi iztaigājis, apguvis, veidojis šo konteineru, šo telpu, visas sienas, griestus, grīdu. Tur ir tik daudz kā, gandrīz visa dzīve. Tu esi bijis kā tāds efektīvs kāpurs, kas ir no saules vēktu līdz rietam darbojies pie šīm sienām, pie griestiem, pie grīdām. Un kādu laiku jau jūti, zūd iedvesma, zūd motivācija, zūd dzīves spars. It kā tu pamazām pārvērties kūniņā. Varētu jau pa vecam, bet tas jau prasa pārāk daudz spēka. Un tad, kad šķiet izejas nav, tu pagriezies atpakaļ un ieraugi, ka sienas, grīda un griesti veido milzīgu telpu, saturu, kurā tev kā kāpuram nebija ne mazāko izredžu kaut ko darīt, jo te pa šo telpu var tikai lidot. Un tā ir tā sajūta, tā taureņa sajūta, ar ko jādzīvo tālāk, kad mums daudziem personiski kā cilvēkiem, gan arī kā draudzai, mūsu priekšā ir telpa, uzdevumi, iespējas, kas atšķiras no tā, ko pazīstam šobrīd. Un vienlaikus turpinot darīt vislabākā veidā visu, ko esam darījuši līdz šim, mums ir jāmācās lidot. Jo esam atklājuši, ka te pat līdzās ir kāda telpa, pa kuras eksistenci nemaz tā īpaši nezinājām. Kādu uzdevumu, kādas iespējas, kādu aicinājumu, kas saistās ne tikai ar mums, bet varbūt ar visu kristietību šajā pasaulē. Aizvakar nejauši uzdūros vienam rakstam Latvijas avīzes portālā. Tajā autore raksta par nepieciešamību atvēlēt laiku nekā nedarīšanai. Mācīties dzīves otrā pusē iziet no strādāšanas no saules vēkta līdz saules rietam, neskatoties uz to, ka par to esam lepni paši un par to mūs slavē apkārtējā pasaule. Darba tikums ir labs tikums, taču ne vienīgais. Koncentrēties tikai uz to, krītot no kājām, lai tikai sasniegt vairāk, tas daudziem beidz bēdīgi. Vai varētu citādi? Kā iziet no dzīves pirmās puses, dzīves modeļa, kas uztiepts visiem, līdz pat pēdējām elpas vilcienam? Mēs nezinām, bet varbūt tāpēc, ka neesam arī ļoti meklējuši. Mēs esam tikai skrējuši pa konteineru sienām, grīdām, griestiem, kā tādi prusaki. Bet kas ir starp šīm sienām, griestiem, grīdu, šo un to sienu? It kā nekas, kam būtu jāpievērš vērība, bet varbūt šis tukšums. Šī milzīgā telpa arī, kurā esam šobrīd, kas patiesībā kubatūras ziņā ir daudz mums par vielu, varbūt šis tukšums ir arī tāds aicinājums, ka bieži vien tukšumu atrodot savā dzīvē, bet nepievēršot tam uzmanību, nesākot to piepildīt, tas tukšums var izplatīties arī mūsos. Viena fantāzija, kā kādā brīdī iedomājos baznīca un draudz mūsdienas skrejošās sabiedrības vidū, ir, ka baznīca un draudz ir kā tāds nekā nedarīšanas dārs, vai varbūt lēnas dzīvošanas dārs, kāda pilnīgi jauna dimensija no konteineru perspektīvas. Bet tieši tā dod tam jēgu. Vieta, nams, dārs, telpas, kur cilvēki var pievērsties savas dzīves satura veidošanai. Kur cilvēki var nonākt pieredzēs, kas raisa viņos pārmaiņas, atgriešanos no grēkiem, proti šo domāšanas maiņu, attieksmes, rīcības maiņu. Beigu beigās nekā nedarīšanas dārs, ir konsekvence tai senajai reformācijas laika atziņai, ka Dievam nav iespējams tuvoties ar darbiem. Vieta nevis, kurā mēs kaut ko radam, bet kura kaut ko rada mūsos, kaut ko dara ar mums. Dievs vienmēr mūs grib vest tālāk. Viņam vienmēr ir vēl kaut kas. Mēs tam bieži turamies pretī, un tad saprotam, ka nav cits izejas, kā ļauties viņu vadībai. Kādā brīdī cauri visām vētrām un prasībām mēs sākam dzirdēt viņa kluso balsi, kā to sadzirdēja praviets Ēlī, kad viņš,
kā pats domāja, paveic dzīvē patiešām kaut ko īpašu varenu, atapās dziļā rezignācijā un dezorientācijā. Šī klusā balss ir arī mūsu katra dvēseles balss. Jo dzīves pirmajā pusē mēs nodarbojamies ar pasauli. Kā mēs varam uzrunāt pasauli, kā mēs ieiesim pasaulē ar savu vēstu, kā mēs atstāsim pasaulē savus pēdas, ko pasauli pras no mums. Taču dzīves otrā pusē jautājumi mainās. Nevairs, ko pasauli no mums pras, bet ko dvēseli no manas gaida. Kas ir vajadzīgs cilvēku dvēselē, tev, man, viņiem, mums? Kas es esmu aiz visām savām lomām, savas līdšanajās biogrāfijas? Kas tev ir vajadzīgs, mana dvēsele? Taču ne jau lielāk šķūņi, kur salikt mantas. Dzīves pirmajā pusē mēs iegūstam varu, ietekmi, ciparus, vietu pasaulē un sabiedrībā, bet otrajā atraisāmies no varas, lomas, status. Un es domāju, ka tas attiecās arī uz draudz, arī uz baznīcu, ne tikai uz mums katru. Dvēsele vēlas ticības lēcienu. Jā, tā to varētu nosaukt. Un viens pavadonis mums šajā ceļā ir vecās derības īpatnējais varons Ījabs. Uzmanīgi lasot Ījaba grāmatu, mēs sastopamies ar cilvēku, kurš visa notiekošā gaitā kļūst nevis satriektāks, mazāks un vājāks, bet gan stiprāks, drosmīgāks, fokusētāks, pašapzinīgāks, arī iepratī Dievam. Mēs sastopam cilvēku, kurš garīgi aug. Kārls Gustavs Jungs runā par diviem dvēseles ciešanu veidiem. Viens veids ir mazās ciešanas, kad mēs zaudējam to, kas mums ir vērtīgs. Ciešanas, kas rodas, kad mēs nevaram darīt to, ko gribam, kad mūs nepieņem, kad to pamierobežot. Arī daudz fiziskas ciešanas krīt šajā kategorijā. Tā ir nepieciešama mums katram skolu, jo tikai caur to mēs apzināmies, ka šajā pasaulē esam gan attiecībās esošas, gan arī ierobežotas būtnes. Un tas, kurš neuzņem šīs ciešanas uz sevi, tas, kurš no tām izvairās vai tās ignorē, ironiskā kārtā kļūst dzīvē par cilvēku, kurš pats rada jau otro ciešanu veidu, tās lielās ciešanas. Un ja cilvēks nav izgājis mazo ciešanu skolu, viņam ir praktiski neiespējami tikt galā ar lielajām, jo lielās ir tās ar visu esību savienotās sāpes, tās nav tikai tavējās. Ieb grāmatā mēs redzam cilvēku ceļu cauri mazajām un lielajām ciešanām. Un šāds ceļš norit katra cilvēka un katras dzīves kopienas dzīvē. Lielo ciešanu tēls Bībelē ir Dieva kalps, ar ko sevi identificē Jēzus, bet arī Ījabs ir cietais kalps. Patiesībā Jēzus ir jaunais Ījabs, jo tieši Ījaba grāmata mūs sagatavos saprast Jēzus ciešanas un nāvi. Pavisam īs, tikai lai mēs sajūšu šo līdzību ar savu dzīvi, varbūt arī ar mūsu kopīgo ceļu draudzē, atceramies, ka no sākuma Ījabs piedzīvojas realitāti, kāda tā ir krīt dziļā rezignācijā. Līdzīgi kā Elī, tikai citiem aslu dēļ, jo redzēt, vai nu mums kaut ko atņem, vai mēs kādam kaut ko atņemam, ja esam atvērti, rezultāts ir viens un tas pats. Ījabs, tāpat kā Elī, piedzīvo savas eksistences miršanu. Viņš ilgojas mirt, Dievs pret viņu izturās kā pret objektu, viņam viss ir atņemts, viņš ir palicis viens un izolēts. Un tad piepeši kaut kas viņa dzīvē mainās. Kaut kas tā mainās, ka viņš saka vienus no viscitētākajiem vārdiem šajā grāmatā, kurus mēs arī dzirdējām pirms brīža. Viņš saka, es zinu, mans glābējs dzīves. Un galā nostāsies pāri pīšļiem, kad man nebūs vairs ādas šīs. Tomēr miesā es skatīšu Dievu, es viņu skatīšu pats, manas acis redzēs, ne citas. Tā ir kā tāda grandioza ieskatīšanās nākotnē. Un viņš nemaz pats nezina, no kurienes viņam nāk šie vārdi, kuriem viņš vēl nemaz nespēja tikai mēģina ticēt. Jo daudz vairāk atpestīšana no ciešanām Ījabs ilgojas pēc Dieva, ar kuru kopā varētu visu izturēt un iznest, kas ar tevi dzīvē notiek. Tas ir viņa lēciens ticībā.
Nevis no ciešanām brīva, bet ar šādu Dievu pilna pasaule ir Dieva valstība. Mainiet savu domāšanu, pārveidojiet savu attieksmi, kā Ieps, kā Elija, kā Jēzus, un jūs dzīvosiet. Dievs patiešām ir gaisma, taču šī gaisma spīd tumsā. Lai to pieredzētu, ir jāiet tumsā, jānokāp tumsā. Ieba ciešanas, Elijas ciešanas, Jēzus ciešanas mums nesniedz atbildes, kuras gribam par ciešanām saņemt, jo tās tikai godīgi rāda patiesību, realitāti, kāda tā ir. Bet patiesība dziedina. Patiesība, kuru mēs atrodam kaut vienā cilvēkā. Nevis kādā idejā, konceptā, formulējumā. Atkal uz kājām piecēlies Ieps. Augšām celtais Jēzus. Ir tie tēvi, kas vēstī par to, kas mēs esam patiesi. Kas ir mūsu patiesā būtība, kas ir apslēpta Dievā. Un ja mēs sastopamies ar šo patiesību kaut vienā cilvēkā, tad mūsu dvēseles ir glābtas un dziedinātas. Āmen.